Re, viss ēters ir te! Lai paustu solidaritāti ar Ukrainu, šorīt virs televīzijas torņa Zaķu salā pacelts Ukrainas karogs. Karogu 386 metru augstajā tornī nogādāja trīs alpinisti, un lai to paveiktu, bija vajadzīga stunda. 3x6 metrus lielais karogs izgatavots 2 dienu laikā, un šodien tika pacelts piedaloties arī Ukrainas vēstniecības darbiniekiem. Ikdienā. Ikdienā mēs nodrošinām neatkarīgas informācijas apriti valstī, un šajā tornī vēsturiski vienmēr bijis pacelts tikai neatkarīgās valsts karogs. Papildus jāatzīst, ka bez fiziskas karadarbības ļoti nozīmīgi izaicinājumi ukraiņiem ir sakara nozare un kiberdraudu novēršanā. Līdz ar to, protams, mēs izprotam viņus un atbalstam arī profesionāļus, kas strādā Ukrainā, nestoties uz apstākļiem, kādi pašlaik ir. Skaidrā laikā karogu var saskatīt 40 km radiusā ap Zaķu salu. Līdz šim tornī plīvoja Latvijas karogs neatkarības pasludināšanas gadadienās.